Pedagogu arodbiedrības pieprasījums pēc demisijas ir nepamatots, uzskata izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša, un tāpēc no amata neatkāpsies. Jau vēstījām, ka skolotāju arodbiedrība pieprasījusi ministres atkāpšanos līdz šīs dienas beigām, secinot, ka ministrē trūkst ieinteresētības un kompetences risināt izglītības un zinātnes nozares aktuālās problēmas. Ministru uzsver, ka arodbiedrība savā pieprasījumā atsaukusies uz vairākiem problēmu jautājumiem, kas izglītības sistēmā krājušies gadiem ilgi. Streika prasības pēc Čakšas domām esot izpildītas. Šobrīd, raugoties uz tām lietām, ko es kā ministra esmu darījusi, uzskatu, ka tam nav pamatojuma. Vai tas, ko pieprasa Līzda, ir juridiski korekti? Mēs runājam par streika prasībām, kur ir prasība par atalgojumu pieaugumu un slodžu balansēšanu. Visi lēmumi, kas ir saistīti ar atalgojumu pieaugumu un slodžu balansēšanu, ir pieņemti. No 1. septembra ir minimālās likmes pieaugums. Šis ir vēsturiski lielākais algu pieaugums vispār šogad. Ministres demisijas pieprasījumu arodbiedrība nosūtījusi arī valsts prezidentam, ministru prezidentam, Saeimas atbildīgajai komisijai, Saeimas frakcijām un citām institūcijām.